Eņģeļi priecājās. Bībelē teikts, ka par vienu grēcinieku eņģeļi priecājās. Tātad eņģeļi reaģē uz to, ka šeit notiek virs zemes. Jēzus priecājās par to, ka viņa upuris nebija veltīgs. Iet visgrūtāko ceļu, iet uz mokām, uz pazemojumu, bet viņš redzēja tā kā māte, kura iet uz dzemdībām. Viņa zina, ka būs sāpes. Viņa zināja to, ka pēc dzemdībām būs dzīvība. Nāve ir uzvarēta. Es vairs nemiršu. Es dzīvošu mūžīgi. Visi eņģeļi lūkojās uz to, ka šeit notiek un ir lielas svinības. Brāli Laimoni, tu tici tam, ka Jēzus Kristus ir piedevis visus tavus grēkus, ka tu saki, kungs, ja tas ir tavs prāts, es eju uz tavu gribu, bet tikai lūdzu, palīdz man, lai es visu piepildu tavā garā, ne pēc mies, un lai es neko nelielos savā dzīvē, ka tikai Jēzu ar tavu spēku un ar savu nespēku. Vai tu apsoli Jēzum kalpot? Jā, apsoli. Tad pēc tavas ticības, Laimoni, un pēc tava apsolījuma, es Kristu tevi, Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Māsa Solvita, tu tici, ka Dievs mīl tevi, jā, ka viņš savā mīlestībā atdeva savu dēlu. Pēc tavas ticības, pēc tava apsolījuma un tā kā Bībelē ir teicis, kā Jēzus mums ir teicis, es tevi Kristu, Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Nora, tu savu jaunību pienes pie Jēzus kājām kā skaistu puķu buķeti. Jēzu, es negribu dzīvot sev tālāk. Jā, tā ir ļoti liela svētība. Jā. Daudz šodien šeit, kuri ir atnākuši 80, tur 70, kurš 50, kurš tur 30 gados, viņš saka, cik tu esi laimīga, Nora, ka tu arī sāks savu ceļu šajā agrā jaunībā jau ar kungu Jēzu. Un tu darīsi visu no sirds. Absolu. Tad pēc tavas ticības un pēc tava apsolījuma, Nora, es tevi Kristu, Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Brāli Aigari, apsolu kungam, ka tu pateiksi Jēzu. Negribu tev pazaudēt no savas dzīves, un es tev kalpošu ar visu to, ko tu man esi devis. Absolut. Tad pēc tavas ticības un pēc tava apsolījuma es tevi Kristu, Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Dargā māsa Valentīna, Jēzus ir atnācis tavā dzīvē, un tu redzi, ka viņš jau ir tavu dzīvi jau diezgan izmainījis. Jā. Viņš ir tas, kurš ir paņēmis tevi savā rokā, un ka no viņa rokas neviens tevi neizzaks. Jā. Šī roka aiznesīs tevi līdz viņa tronim. Līdz uzvarai. Amen. Viņš jau ir atvedis uz uzvaru jau. Jau ir uzvarā, jā. Un viņš aizdīs līdz uzvarai. Amen. Jā. Amen. Jēzus ir uzvarētājs, jā, vienīgais. Jā. Viņš teica, tev pasaulē būs bēdas, bet tur ir droši prāt, Valentīna. Ej šo pasauli, es uzvarēju, skaties uz mani. Un vai tu apsoli, Valentīna, viņam kalpot? Jā, ar visu sirdi un dvēseli. Un pēc tiem visiem vārdiem, ko tu jau nesai savā sirdī, ko tagad apliecināji, es tevi Kristu, Valentīna. Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen! Dargais brāli, Artūr, tici tam, ka tavi grēki ir piedoti un ka nav nekas labāks par Jēzu, ka viņš ir tas, kas aizpilda
tukšumu cilvēkā, un es gribu pēc šīs dzīves būt debesīs, tur, kur esi tu. Jā, ticu. Vai tu apsoli Jēzum būt efektīvs, kalpot viņam, darīt visu ar visu spēku, ar visu, kas tev ir dots, vai tu apsoli viņam to? Jā, apsolu. Tad pēc tavas ticības un pēc tava apsolījuma, Artur, es tevi Kristu, tēva, dēla un svētā gara vārdā. Āmen! Yeah.